Re, viss ēters ir te! Liftā un ratiņos. Režisors, tagad arī dramaturgs un aktieris Kārlis Anitens ir radījis mono izrādi par kultūras cilvēku esību pandēmijas laikā. Izrādes materiālā nav nekas izfantazēts, jo dzīves situācijas Kārlis pieredzējis pats, jau no pirmās pandēmijas sākuma pierakstot notikumos un savas ikdienas pārdomas. Izrādē savienojas laiki, kad režisors un aktieris par dzīvi runā atklāti un tieši. Mano izrāde Liftā un ratiņos pirmizrāde piedzīvos jaunā pasākumu ciklā, tetatet, rīt 27. janvārī, kultūras spilī Ziemeļblāzi. Man stāsta mūsu kolēģi Ilze Stranga. Redzēs, cik ilgi viņš tā uz mani skatīsies. Cik vispār mūsdienās ilgi kādu cilvēku interesē cits cilvēks. Režisors, dramaturgs un aktieris Kārlis Anitens savas mono izrādes Liftā un ratiņos varoni iesprosto liftā. Gaisu mākslinieks Oskars Pauliņš iedomāto telpu nodala tikai ar 4 gaismas stabiem. Un rodas tieša saruna ar skatītājiem, kur būtiska ir pat acu satikšanās. Un tā vienkārši, uz apli, uz apli! Ļoti daudzus gadus. Es pieļauju, ka arī šokējošu par kaut kādiem manas dzīves notikumiem un atklāsmēm. Bet man ir 46 gadi. Nu, kāda jēga runāt riņķi apkārt? Man liekas, ka cilvēks jau tāpēc dzīvo, ka lai nebūtu pašās beigās. Ah, kāpēc es to nevienam nepateicu? Katra doma, kur Kārlis jau no pirmā pandēmijas sākuma ierakstījis savā dienas grāmatā, ir kā laika zīme, kurai klātnācis režisora briedums. Un arī skaudras pārdomas par radošā cilvēka izdzīvošanu daudzo liegumu laikā. Jā, izrādē radošais cilvēks ir pat gatavs strādāt lielveikalā par ratiņstūmēju. Ratiņi, tas arī šajā izrādē ļoti spēcīgs simbols, jo kā tad ir, es stumju savu dzīvi vai es visu dzīvi mēģinu stumt citu dzīves. Un iepirkuma ratiņi, manuprāt, ir tāds kolosāls simbols. Mēs tanī varam krāmēt. Nu, viņi tā ir uzkonstruēti. Un vienmēr liksies, ka viņi ir pustukši. Bet vienā brīdī viņi ir pilni. Kārlis Anitens gan atjoko, ka atklātība ir tik liela, ka skatītāji var meklēt arī līdzības ar viņa paša dzīvi. Ceturtā skatus siena nojaukt līdz pamatiem un rodas enerģijas apmaiņa. Šie sajūtas aktieri īpaši vilina. Un beigās, tad, kad tu esi 45 plus, tā kā esmu es, tad tu vairs īsti netici, ka tu tos savus ideālus vari sasniegt, tāpēc, ka tā apkārtējā pasaule tomēr ir izrādījusies pilnīgi citādi. Stumjot visu citu dzīves, es tomēr esmu sapratis, ka es viņu mīlu. Jo viņa laikam ir vienīgais cilvēks, kam es esmu spējis atklāties pilnībā. Man arī gribētos, lai patiesībā tā ir tāda meditācija, klausoties un skatoties katram pašam ar sevi. Kā tad ir man ar tiem maniem ideāliem? Es esmu viņus nodevis vai neesmu nodevis? Es esmu atradis to īsto cilvēku sev blakus vai nē? Kāļa Anitene mono izrāde Liftā un ratiņos pirmizrāde piedzīvos jaunā pasākuma ciklā Tet a Tet 27. janvārī kultūras pilī Ziemeļblāzma. Un cikls katru mēnesi piedāvās jaunas tikšanās. Ilze Stranga, Igors Tūns, Latvijas televīzija.